Žurnāls Būvinženieris piedāvā raidierakstu sēriju par būvniecības tēmu. Raidieraksti top sadarbībā ar Kilto, Somijā radīti celtniecības materiāli. Labdien, labrīt, labvakar vai labu nakti, kad nu katrs klausās. Esam atkal klāt ar žurnāla Būvinženieris raidierakstu. Šoreiz sestā sērijā kopā ar kompāniju Kilto. Un mūsu temats ir dzīves vide, galvaspilsēta un lauki. Ar nosaukumu citāda Rīga cilvēkiem. Esmu Antra Ergli, žurnāla Būvinženieris redaktore, un mani sarunbiedri Inese Grandāne, arhitektūras vēsturniece un biedrības cita Rīga vadītāja. Labdien, Inese! Labdien! Un Neils Balgalis, pilsētplānotājs un kompānijas grupa 93 vadītājs. Labdien, Neils! Labdien! Sāksim ar to, kur mēs katrs dzīvojam. Inese. Principā es dzīvoju gandrīz Rīgas centrā, kas ir Kundzingsala, bet vienlaicīgi tas vairāk ir kā lauki pilsētā. Pilsētas vide, kas ir palikusi laika gaitā gandrīz vismaz dzīvojamā daļā nemainīga. Nosauc lūdzu vienu plusu un vienu mīnusu, kas tev tur patīk vai nepatīk? Klusums noteikti ir kā lielākais plus, nav cilvēku plūsmas. Lielākais mīnus – infrastruktūra. Kāda? Sabiedriskais. Kaut vai sabiedriskais transports. Pilsētā svarīgi. Nel, kā ar tevi? Dzīvoju pilsētas centrā, blakus ziemeļdārzam. Es darbu ar kājām 15 minūtes, es bērnu dārzu ar kājām 6 minūtes, līdz skolai 2 minūtes, līdz pakalpojumiem. Nu, viss ir apkārt. Nu, viss kājām sasniedzams. Jā. Un nu, tas arī, man liekas, ir lielākais plus. Un mīnus? Viss tev ir tuvu. Nu, protams, ja var par mīnus nosaukt, tad tā ir satiksme. Un kaut kāds pilsētas troksnis. Bet, nu, pilsētas droši vien ar kaut kādu troksni vienmēr. Ir jārēķinās. Jā. Es savukārt dzīvoju tiešām pavisam laukos, Pauskas novada ciematā. Plus ir vide. Un uz abām pusēm es varu skatīties gan saulrietu, gan saulēktu. Bet mīnus es šodien izjūtu, kad es braucu 30 km ar 3 km stundā aiz diviem furgoniem uz Rīgu un atbraucu tieši stundu vēlāk, nekā man vajadzēja būt. Ir tāds iespējs, ka cilvēki, galvenokārt ģimenes ar bērniem, no Rīgas pārceļas prom uz, nu, kaut arī tuvējiem, bet tomēr lauciniecisākiem, reģionālākiem novadiem. Vai jums arī ir tāds iespējs, un ja tā, tad kāpēc tā? Neil? Jā, interesanti, tos iespējas jau droši vien vajag kaut kā mērīt un saprast. Un tā pierīgi jau skaitrs aug, un tas Rīgas iedzīvotāju skaits arī nepalielinās. Nu, viņš ir nedaudz samazinājis. Mēs varam runāt, teiksim, ka stabilizējās, bet joprojām pazinās. Nu, droši vien jau nav viena galvenā atbilde, bet mums vajadzētu parunāt, teiksim, par tiem dažādiem aspektiem. Ja? Un viens no tiem ir mājoklis, tā, nu, ģimenes ar bērniem, ienākuma līmenis, teiksim, kāds ir šīm ģimenēm. Kopumā, ja mēs skatāmies Rīgā, ja, cik pelna virs 1000 eiro mēnesī un cik pelna zemāk un vēl zemāk, tad divi bērni un vairāk, teiksim, tās izmaksas. Un tas pārcelties dienas, un ja tas ir mājokļa jautājums, kāds mājoklis ir pieejams, par kādu cenu un, nu, kādi ir tie apstākļi. Man liekas, tas ir ļoti nozīmīgs jautājums par mājokļa pieejamību, par mājokļa pieejamību, kas nav tikai tas augstais 2,5–3 tūkstoši eiro kvadrātmetrā. Bet tāds, teiksim, na, kur šī pati ģimene var atļauties nopirkt un izmantot. Uh-huh. Bet tas, protams, viens aspekts. Mēs tālāk varam runāt par vides aspektiem, pakalpojumu pieejamību un vēl. Liekas, mājoklis ir ļoti nozīmīgs. Bet vai šis aspekts, protams, pirmais svarīgākais, vai viņš tagad arī nav stipri mainījies, jo līdz ar pandēmijas ierobežojumiem un darba mājās, tu nevar, nu, vajag, tev vajag vēl vienu papildu istabu, sevišķi tev ir bērni. Pierīgas lielākais plus, ja mani Rīgas lauki, kas ir lielākais plus šanī pašā Covid pandēmijas laikā, zaļā teritorija, kas tev ir apkārt, ka tu brīvi vari iziet ārā. Un principā es neteikšu, ka es ļoti izjustu, nu, tā kā ietekmi, jo gribi iet ārā, gribi ej iekšā, arī tanī laikā, kad ir kaut kādi pārvietiešanos ierobežana vai ko, tiklīdz tev ir privāta teritorija, tu izej ārā savā dārzā un jūties pilnīgi brīvi.
Jā, Nelu, vai tas ir iemesls, kāpēc? Man liekas, teiksim, jā, man liekas, ja mēs paskatāmies, teiksim, nu, tur Rīgu, Daugava, Daugavas krastmalas, meža parks, meža masīvi, parki, vispāries, teorētiski visu to pašu mēs varam dabūt arī Rīgas pilsētā, plus vēl, teiksim, visu to daudzveidību, ko laukos ir, protams, ļoti jauki, un mēs domājam, un te viena lieta ir lauki, bet otra lieta ir saurupmāju ciem. Jo, teiksim, un tāda vieta, teiksim, kur pilsētā, un arī tagad tas Rīgā ir pieejams ar kaut kādu apgrūtinājumu, protams. Uh-huh. Ja? Bet laukos nekad nebūtu. Ir tās, protams, iespējas staigāt, pastaigāt, daba, bet to pakāpojumu daudzveidības tā tālāk nekad nebūs, un visur jūs brauksiet ar privāto automašīnu. Lielākoties. Jā. Un, protams, teiksim, tā ir nu, kaut kāda veida atkarība. Ja? Un, bet nu, mums, protams, jānošķir ir lauku muižas, liels saurupmājas no vienkāršiem saurupmāju ciemiem, teiksim, bet pierīgā. Vai arī daudz stāvu namiem pierīgā, kas arī mēs taču paskatāmies. Podniekos, ādažos ir sabūvēti. Mājokļi par pieejamu cenu, visīs pārdot. Dreiliņos, tie patais Rīgas robežas, dreilinga nam, visīs pārdot. Ja? Teiksim, tāds. Jo tur tā, nu, tas cenas tās, ko cilvēki nopirkt, man liekas, kas ir svarīgi Rīgā, tomēr veidot to politiku, lai pilsētas robežās būtu iespējams uzbūvēt lietot šo pieejamo mājokli cilvēkiem. Uh-huh. Bet vai jūs redzat tur kaut kādu kompromisu gan no šīs, nu, teiksim, pietiekami tīkamas vides un pakalpojumu, vismaz to pamata pakalpojumu, lai jūs varētu dabūt bez problēmām? Vai jūs redzat tur kaut kādu kompromisu starp Rīgu un nosacīt lauku vidi? Nu, bet tie, kas jau no Rīgas tā kā pārceļās dzīvot uz pierīgu, kur liela daļa strādāt brauc uz Rīgu, bērni mācās Rīgas skolās, ja skatās Rīgas skolas, kas ir lielo ceļu malā, Juglas vidusskola, Teikas vidusskola, nosacīti arī kultūru vidusskola, nu, kur ir ceļš uz centru. Vecākiem tur ir ļoti ērti savus bērnus aizvest, nosacīti viņi dzīvo pierīgā, bet visa dzīve, interešu izglītībā, un visa kultūras dzīve tāpat notiek Rīgā, un līdz ar to diezgan grūti jau ir pateikt, vai šie cilvēki vairāk ir rīdzinieki vai nerīdzinieki. Vai viņi tikai ir, jo liela daļa no tiem, kas pat, dzīvo ārpus Rīgas, viņi jau ir deklarēti Rīgā. Jā. Protams, lai rasti iespējas iet Rīgas pilsētas bērndārzos, pierakstīt bērnus, radīt, nu, tas tomēr nav diezgan labi zināms fakts, ap 30% bērndārzi viņas veidojošie ir. Tā kā no pierīgas. Jā, un skolās arī. Arī skolā tas pats, protams. Konkrētas adreses, kur visas pēc kārtas vienu brīdi deklarē, lai varētu tikt konkrētajā skolā iekšā. Tieši tā. Un cik tas ir adekvāti, tas ir cits jautājums. Nu, kas, protams, nedaudz paglāb Rīgas budžetu, ja jūs viens vecākiem piedeklarējās šeit, tad viss nav neaiziet ārpusē. Jā. Bet man liekas, ka tā viena no tām lielajām atbildēm tiešām ir viens, teiksim, skatīties arī uz tā paša bērndārza izvietojumu, ne tikai tā kā Rīgā, nu, pēc vajadzībām, bet ar pie Rīgā. Jā. Un, man liekas, tāda valsts līmeņa vai pašvaldība kopējās, teiksim, tāds, nu, to pakalpojumu pievība pēc iespējas tuvāk. Jo tas pierīgs tās, viņš viss ir labs, līdz tam mirklim, ka tev vajag to pakalpojumu, tā ir tikai automašīna, kā tu viņu izmanto. Ja? Un, nu, un stāsts ir par pierīgas centriem, kas nav tikai tirzniecības centri, bet mēs pastāmies uz Ādažiem. Ādažos veidojas ļoti patīkams, jauks centrs ap Gaujas ielu, kur, man liekas, tāds paraugs. Ja? Un tāds jau tāpēc, ka jebkurā apdzīvotā vietā, jo tam centram ir nozīme. Uz centru, teiksim, uz centru, kur tu var aiziet kājā vai aizbraukt ar ritenu vai elektrovelo, ja? Vai nu ir izcilajā sabiedriskā transporta nodrošinājuma, kuriem mums tepat Kundziņcelā jādomā vēl, bet kas ir, teiksim, un tas ir tas vienīgais arī patiesais ceļš uz to zaļā kursa ieviešanu, ja? Tas pakalpojums, teiksim, tuvāk, un jāsaka, ka lielveikali nevar to aizvietot, manuprāt. Jā, bet vai mēs vispār šeit varam runāt par tādu, nu, tādu diezgan, nu, es negribu teikt vārdu rupju, bet nu, tādu vienkāršotu urbanizācijas procesu, kas joprojām notiek daudz vietā Eiropā. Vai mēs esam tādi paši? Vai mums ir kaut kāda kompromisa, kaut kāda mēģinājuma, risinājuma? Nu jā, mēs, tā kā, mēs saprotam, ka mēs, nu, man žēl to teikt, bet nu, tomēr ir mums kaut kāda 5-10 gadu, varbūt dažās lietās, bet vairāk, teiksim, nobīd no tiem procesiem, kas notiek ne pašā Zviedrijā un citur. Nu, 5 gadu tā kā uz jaunajām tehnoloģijām. 10-15 gadi varbūt, teiksim, vēl ilgāk. Un, tomēr, jā, tās pilsētas jau, teiksim, sauc atpakaļ un pilsēta centri, nu,
tas labi zināms fakts, un tas notiek it visur, ja? Vai tā būtu Parīze, vai Londona, vai Stokholma. Dzīve pilsētas centrā mierīgāka, labāka, teiksim, draudzīgāka, jo tas sprādziens uz apkārt ir noticis 70, 80, 90 gados, ar to automobilizāciju saistīts. Bet tagad, protams, viss klimata un arī ērtība pakalpojumi, teiksim, tāds. Kur, protams, jauna aspekta, nu, mēs arī, mēs tā kā, es domāju, mēs vēl aprējām, esam tādā ārpus ejošajā vilnī, ja, un tāds. Un kur, protams, savu tagad interesantu aspektu piedod šis tā, Covid mācības un attālinātais darbs, ja. Bet, jā, interesanti, teiksim, tieši par to, kas ir tās ģimenes, teiksim, kuras arī aizbrauc, teiksim, no Rīgas, ienākumu līmenis un saistību, teiksim, tālāk tas. Mm-hmm. Bet šeit jau ir arī jautājums par nokļūšanu un aizbraukšanu atpakaļ uz mājām. Ja dzīvo pie Rīgas mazajos jaunajos ciemos, kur tev nav nekāda sabiedriskā transporta, infrastruktūra, kas notiek? Bērni uz Rīgu aizbrauc, tad, kad vecāki dodas uz darbu, un pēc skolas viņi jau nemaz paši vairs netiek atpakaļ. Viņi ir spiesti gaidīt, tad, kad viņiem būs privātā mašīna, kas viņus aizvadīs atpakaļ. Un tas ir vēl viens sloks, kā saka, izmešiem un tam līdzīgi. Ja. Te iepriekš mēs runājot pieminējām skolēnu autobusu, kādu Rīgā, cik es saprotu, nav. Lauku novados tādi ir. Vai jūs redzat, ka tādi ir mērtiecīgi jau ne tikai pašā Rīgā, bet arī iesaistot pie Rīgu? Nu, par Rīgas transportu es teikšu, pašā Rīgā varbūt arī nē, bet drīzāk sakārtota tā sabiedriskā transporta infrastruktūra. Ja jābrauc uz skolu, teiksim, ar pārsēšanos, un ja divi autobusi piebrauc pieturā vienlaicīgi, nezinu, viens brauc, nu, 24. Pieņemsim, brauc par Skanstas ielu un skola atrodas Ganību dambī. Tad varbūt Sarkandaugavā, ja otrais autobus brauc pirms tā 24. Viņš var minūti pagaidīt, kamēr tie, kas izkāpuši no 24. Pārkāpju otrajā, nu var tālāk mērot savu ceļu. Savādāk piebrauc divi autobusi vienlaicīgi, izkāp jārā, un tu stāvi un gaidi 15-20 minūtes, kamēr tev nāks nākošais transports. Un tas jau tavs laiks, ko tu pavadi ceļā uz darbu vai skolu, nu vienalga, kur viņš jau neadekvāti pieaug. Nu, tu raksturo konkrēti piemēru, bet vai tur ir kaut kāds sistēmisks risinājums? Nu, ārvalstīs jau sabiedriskais transports apstājās. Vilcieni, kas ir saskaņoti ar reģionālajiem, viņi apstājas un tās, ja cits transports kavē tās divas, trīs minūtes pagaida, nekas jau tur traģisks pēc būtības nenotiek. Protams, ka nē. Tieši tā, es piekritīšu absolūti par šo saskaņotību, un tas, ka nu, ir tiek, ne tikai tiek plānots, tā kā ir sākti darbi šīs satiksmes sistēmas, teiksim, ar uzlabošu, bet skaidrs darbi sākti, teiksim, vēl turpināsies. Mm-hmm. Bet, manuprāt, viena ļoti nozīmīga lieta ir šī te izglītības pakalpojuma kvalitāte, skola, bērnu dārsts, no, kas, teiksim, lai viņa būtu ne tikai viena attiecīgi atsevišķās vietās, kur man jāskrien kā vecākam, nezinu, cik kilometri, bet pēc iespējas, teiksim, nu, tuvāk mājai. Šitā skola sliktāka, šitā labāka, bet tas viens, teiks, tā investīcija tādā pakalpojuma kvalitātē, tas, kas ir tuvāk, un otrs, tas drošais ceļš uz skolu, kurš ir sākās, teiksim, ar drošu aiziešanu piekļuvi ar kājām, aizbraukšanu ar velosipēdu pēc iespējams, ar tām automašīnas stāvvietām nodrošināšanas, un skola ir ļoti nozīmīgs magnēts un punkts, un iespējams ar to arī vajadzētu sākt, it īpaši, ja tas, teiksim, atrodas ārpus Rīgas centra, mums ir gan vietas, gan tāds, nu, skola kā vieta, uz kuriem, teiksim, pašas un, teiksim, bērnus. Un jo tāpēc tas nav tikai par bērniem, tas ir par vecākiem. Noņemt no vecāku pleciem vešanas darbu uz skolu, cik mums produktīvais laiks atbrīvojas Rīgas pilsētā. Jā, bet no otras puses Rīgas pilsētā tas pats jautājums ir par izglītības kvalitāti. Tas, tomēr, tas ir tas jautājums. Jā, tomēr skolu kvalitātes diezgan krasi atšķirās. Jāmaina. Jādod, jāceļ tā kvalitāte. Tagad tā ir, saprotiet, pakalpojumu transportu mēs jau nebraucam tāpat. Tagad jau trūkst pedagogi, ko tur vēl var vainīt. Man liekas, daļa skolas ir priecīgas, ka vispār ir kādi pedagogi. Jā, bet līdz... nozīmē, ka viņi ir labi. Jā, un līdz ar to tā transporta problēma tāpat mainīsies. Ne, šī variantā jau ļoti atrisināta netiek. Jā. Vai var būt, tas ir hipotētisks jautājums, bet varbūt tomēr, vai jūsuprāt varētu iestāties tāda situācija, ka Rīga ir valsts ekonomiskais centrs, bet tie iedzīvotāji, kas šeit ir deklarējušies ar saviem nodokļiem, nesadz tās pašvaldības pamatfunkciju izmaksas?
tāds diezgan, diezgan dramatiski. Viens, teiksim, tas, jā. Viens tā tad, skaidrs atbildi, ir iedzīvotāji ienākuma paaugstināšanās. Mm-hmm. Vairāk lielāka ienākuma privātpersonām, lielāka iedzīvotāja pašvaldībai. Otrs, nu, par to deklarēšanos, teiksim, tā iedzīvotāja skaita samazināšanās. Pēkšņi mēs nokrītam nevis līdz plānu. Jā, starp citu, mēs esam stratēģiju, taču paredz, ka Rīgā būs 700 tūkstoši iedzīvotāji 30. Gadā. Pašlaik mums ir ap 615, kas nozīmē, mums katru gadu vajag 10 tūkstoši tā kā klāt. Nu, un jā, jautājums, kas notiks, ja šī stratēģija nerealizēsies. Nu, tie, man liekas, ir viena diezgan skaidra atbilde, tomēr tam ienākumiem vajadzētu būt saistītiem arī ar to vietu, kur cilvēks strādā, nevis tikai, kur viņš dzīvo. Ja? Jo pašlaik Rīga jau, es saprotu, 2 vai 3 gadus atrodas tādā bidrē, ka ekonomika aug, Rīgas pilsētas budžeta ienākumi samazinās. Bet tas ir? Bet ne jau velti Rīga runā iet kopā ar pierīgas pašvaldībām. Runā. Bet pierīgas pašvaldības atkal nav ieinteresētas, jo tanī brīdī viņas zaudēs ienākumu. Nu, tā diskusija par to ienākumu izlīdzināšanu, to ekonomisko aktivitāti kā vienu no nosacījumiem, lai pašvaldības saņemtu vairāk nodokļu, viņi jau, man liekas, valda Brausku valdībā bija ilgi un gari apspriesta. Un tā arī tas viss bija, nu, mēs zinām iemeslus, kāpēc tas tika nostumts malā. Un tagad par to it kā brīžiem ierunājas, tur lielo pilsētu asociācijā vai kur, bet ļoti liela vēlme dalīties, jo viss saprot, ko tas nozīmē. Naudā jau nav. Nu, otrs, protams, teiksim, ir tā, ka teiksim, mēs, protams, varam pārdalīt, teiksim, to noņemt Rādažiem, Salaspilī vēl kaut ko, vai mēs varam vēl drastiskāk, mēs varam līdz ar Rīgas apvedceļu. Garkalni ir, mēs novalkam robežu līdz ar Rīgas apvedceļu, viss, teiksim, tā ir Rīga, ienākuma bāze, teiksim, viss, teiksim, pārējais. Bet man šeit teiks, ka tā, tomēr tā galvenā atbilde ir ienākumu palielināšana iedzīvotājiem, tas nozīmē pilsētas fokus uz atbalstu biznesam, nu, kas ir Rādašos, teiksim, tāds, ja. Un šeit ir, man liekas, liels darbs, teiksim, darāms. Gan domājot par ārvalstniekiem, bet arī domājot par to, kādā veidā, cik ātri Rīgā, nu, notiek lietas. Ja? Tiek izbūvēta infrastruktūra, apstiprināti projekti un vēl. Un tur masīvs darbs aizdzīgs. Nu, es teikšu, ka brīžam jau liekas, ka Rīgā daudz kas notiek diezgan haotiski. Man liekam, viens no lielākajiem atklājumiem man pašai, tā mūku purvs, 2010. Gadā, vai 2008. Gadā precīzi nepateikšu, bija liela plāna mūku purva attīstīt, līdzīgi kā skants no šo kvartālu tālāk. Un mūku purvā tika izveidotas 10 jaunas ielas. Ar visiem ielu nosaukumiem. Ja skatās Google mapā, viņas nav. Ja skatās Veizā, nu kā kartēs, viņas nav. Vienīgais, kur šīs ielas var atrast... Papīri ielas. Nē, viņas var atrast Jāņu sētas kartē. Viņas ir iezīmētas kā mazi celiņi. Nu, tad es viņas gāju reāli dabā meklēt. Kur viņas izskatīja? Ar Jāņu sētas kartē. Jā, 4 ielas es atradu dabā. Tā kā ielas, iela profils. Nē, vienkārši tāda smuka, maza taciņa, kur cilvēki ir iemiruši. Un tagad es braucu, nu tad vienā galā, kas tuvāk Rīgas apveceļam tās, es nosacītu atradu, un man interesē mājas lapē nobildēt tās, kas ir tā kā mūku purvā dziļāk, tās ielas. Es braucu, nu nevaru atrast, tur tikai sētas. Tante viena vietējā staigā, es viņai saku, es atvainoju, es meklēju ielu, jūs man nevarat pateikt, nu kur šī Rīgas iela atrodas? Uz ko viņa man saka, meitiņ, tu redzi mani vārtiņi? Viena iela iet no maniem vārtiņiem taisni tālu līdz bērziem, un tur tālumā ir tāda bērzu birs, un otra iela iet tur gar to birzi, bet tur nemaz iekāpt nevar. Tur viss ir slapš un purvains. Tas nozīmē, ka līdz ar to mums daļa iet plānošana pa priekšu reāliem darbiem. Diezgan daudz tiek ieguldīts arī šādu papīru ielu izveidē. Un līdz ar to viss paliek tā, kā viņš ir, jo daļa uzņēmumu jau arī pārceļ savas ražotnes ārpus Rīgas, pārceļās uz Pierīgu. Protams, piebildīšu, ka jā, Mūkupurvs, teiksim, bija viena no attīstības teritorijām saistībā ar lidostas, teiksim, plāniem un vēl, bet Rīgas tas izaicinājums ir tāds, ka mums tie attīstības puduriši viņi tādi izkaisīti. Ja mēs iebraucam Viļņā vai Talnā, mēs redzam ļoti jauna apbūve veidojusies, nu kaut kas kopā. Rīgā tāds atsevišķām vietām. Un viens tas skaidrojums, teiksim, ar to Rīgas lielumu, otrs tomēr tas arī skaidrojums ar kaut kādu, nu, spēju fokusēties un izveidot. Ja mēs pasmies to pašu lidostu. Lidostu un apkārtni ir viena no Latvijas iespējām. Tagad būs vēl Baltika dzelzceļa stacija, tur ir noliktavas attīstās un vēl.
bet tas Mārpes novads. Un Mārpes novada uzņēmējdarbība tā, nu, ok, bet mums jau nodokļi nāk no cita, te tikai mašīnas brauc un vēl traucē mums, tad mums kā par to, nu, tā, Jā, tad ne tikai Rīgai vajadzētu ekonomisko stimulu. Jā. Atgādināšu, ka mēs esam žurnāla Bulmiģinēs raidierakstā par tēmu galvaspilsēta un lauki citādi Rīga cilvēkiem. Es, Antra Ērglis, sarunājos ar Inesu Grandāni, arhitektūras vēsturnieci un biedrības Cita Rīga vadītāju, un Eilu Balgali, pilsētplānotāju un kompānijas grupa 93 vadītāju. Plāno remontu? Izvēlies Kilto. Nepieciešama flīžu līme? Kilto. Špakteles? Kilto. Hidroizolācija? Arī Kilto. Kilto ir Somijā radīti būvmateriāli Skandināvijas bargajiem apstākļiem. Kilto produktus meklē labākajos būvmateriālu veikalos. Esam atpakaļ. Tātad mūsu sadarbības partneris un atbalstītājs ir kompānija Kilto. Šodien domājam par to, kā labāk dzīvot Rīgā vai pie Rīgas vai laukos, bet tā, lai visiem būtu, kā lai saka, gaišāka nākotne, lielāka attīstība. Ines, es gribēju pajautāt tev par tādu lietu, vai kā tu kā biedrības, kura domā par apkaimju identitāti un pilnveidošanu, vadītāji teiktu, kā rīdzinieki sevi identificē? Grūti pateikt, kā gluži paši rīdzinieki sevi identificē, bet ja runā tīri par apkaimēm, jā, ir katrās apkaimēs aktīvisti, kas runā un dara, bet jautājums, cik procenti vispār iedzīvotāji no konkrētās apkaimes ir iekšātenī konkrētajā biedrībā, kas tur to visu dara un kustina, vai tā ir tiešām apkaimju iedzīvotāji, nu tāda lielā interese, vai tā ir kādu konkrētu iedzīvotāju interese, Bet, nu, kas ir interesantākais, ar ko paši apkaimes iedzīvotāji nu, ļoti bieži identificē savu apkaimi, viņu piesaiste saistīta ir ar veikaliem, nu, kaut ko tādu. Un ļoti bieži kaut kādi vēsturiskie objekti, kas pat ir ievērojami ne tikai kaut kādā vietējā mērogā, bet pasaules mērogā un plašāk, ko citi labprāt brauktu skatīties, ai, nu, tas tā, kaut kas ir, kaut kas nav. Jā, bet jā, mums ir tirdzniecības centrs, nu kā apkaimes identificējušais faktors. Ideāli, mēs runājām nu, dažādi tā kā, projekti ietveros par Rīgu, nu, kas kaut ko identificē. Ķengraga promenāda, nu Ķengragā labiekārtota promenāda, kas ir sakārtota tālāk, Mazjumpravas muiža, nu, kas ir labi viņa uz robežas ar Prumbulu un Ķengragu, bet tā, bet tagad prasa, un kas ir? Labi, vēl ir šķirotavas stacija, nu, ko var piemēr. Bet kas ir tas, kas ar ko cilvēkiem saistās Ķengrags? Akropole. Rīgas lielākais lielveikals. Ja jūs aizbraukt uz Akropolu, ko var darīt? Aiziet uz lielveikalu. Un līdz ar to tur bieži vien, ja arī nu, dažādās aktivitātēs rāda apkaimju ievērojamākās vietas. Un ne jau bolderājas iedzīvotājiem rāda kaut ko no juglas. Bet nu, tie, kas ir no... Viņi nezina. Ja viņiem stāsti interesanti, jā, viņiem interesē, bet ja uzdod jautājumu savādāk, es esmu atbraukusi pie jums ciemos, un jūs man parādīsiet, nu, kas jūs apkaimē ir svarīgākais. Ir veikali, ir vietas, kur labāk nevajadzētu iet, kur ir dažādi šaubīgi un netik šaubīgi veikali, un ir visādi veikali, un tas pat, ko... Nē, un tas pat, ko jaunā paudze ļoti atzīmē, kad ja tev nav nauda, un tev ir kaut kāds piemājas veikals, tu droši var arī iet uz veikalu un nopirkt preci pret pārakstu, kas man likās mūsdienā pilsētā jau sen ir izskausts. Un tad, kad vecākiem ir algas diena, tu vari aiziet uz konkrēto veikalu un tev vecāki par to preci... Tā kā bija bilē ar to burtnīciņu kaut kādā. Jā, jā. Tikai tagad droši vien planšetē ierakstīt. O, samaksā. Kas man likās, nu, es saprotu, ka laikam ir kaut kādas paralēlās pasaules. Ir viena tā mana pasaule, kur es dzīvoju, un tad ir vēl tāda pasaule, kur var iepirkties uz kredītu. Nu jā, bet tas ir, tā ir tāda arī laba lieta, jo tas ir arī maza ciemata, Kad visi citu zin, visi pieskata, kad iebrauc, kad tev liekas, ka iebrauc sveša mašīna, kur tavuprāt spiego, ko varētu nospert. Tu uzreiz zvani kaimiņam un saki, ka nav labi, vai pašvaldības policija brauc šurp skatīties. Ja?
Tas ir labi. Bet šajā gadījumā mēs runājam par Rīgu. Jā, bet šajā gadījumā mēs jau runājam par Rīgu. Bet kad nāk tā nākamā paudze, kad tie cilvēki, kas ir vajadzīgs, lai viņi nokļūtu līdz tam, ka viņiem nebūtu vajadzīgi sveši cilvēki, kur parādīt, bet skaties, re, kur tev ir šitais labs, tur jumprā muiža, tur promenāde. Kas ir nākamā pakāpe jūs? Es nevaru pateikt gluži par nākamo pakāpi, bet man ir bijis tāds ļoti interesants piedzīvojums vienos Rīgas svētkos. Bija tā kā vēl ekskursijas piedāvājām par Rīgas apkaimēm un staigājām par Maskavas Forštatu un Ķengregu tā kā grupiņa un līdzi nāca jauns puises. Viņš pats arī pateica, ka viņš ir vietējais narkomāns. Un viņa jautājums, kāpēc viņš uz šādu pasākumu pieteicās un nāca, nu vispār ko viņš, jo viņš reāli iesaistījās ekskursijā iekšā, viņš stāstīja, te var nopirkt to, te var nopirkt to, var cikot visu, viņš informē, bet viņa doma, kāpēc viņš nāca nu, uz šo pasākumu, lai neaiztiktu vietas, kuras aiztiekot, viņš var iekulties nepatikšanās. Tas nozīmē, ka kaut kādas vēsturiski ievērojamas vietas neaiztikt. Tas uzrauga, un tad tas, jā, tas uzrauga, tur ir nepatikšanas. Tāda bija viņa filozofija. Un līdz ar to es domāju, ka ir viena daļa sabiedrības, kura iespējams, ka kaut kādā citā pakāpē, ka nemaz neaizies. Viņiem ir labi tāpat. Viņš algas dienā aiziet uz veikalu samaksā. Vai viņi vispār grib kaut kādu citu līmeni sasniegt? Tas ir, nu, tas rāda tas ir tas par tādu, jā, jā, tas rāda par tādu piederību, ļoti ciešu piederību, pat nav svarīgi, nu, kādos argumentos vai kādos apstākļos viņa ir balstīta, bet vai tā ir, kā lai pasaka, tā ir, vai no tā ir vajadzīgs izlausties, vai tas ir jāmaina? Nē, kā tev? Jā, nu, redz, man liekas, tās paralēlās pasaules vai burbuļi vai vēl, tas ir tas, ko mēs bieži vien nenovērtējam. Ja? Ines pieminētais par apkaimju aktivitātēm un nu, apkaimju pustības attīstību un tā tālāk tiešām jautājums ir, cik daudz nu, aktīvo cilvēku pārstāv plastu, cik daudz mēs ar kaut kādām ziņām runājam ar viņiem, cik daudz aiziet līdz plašākai sabiedrībai, cik daudziem ir svarīgi šīs te kopējās sadarbības veidošanās. Ja? Un te, man liekas, ir viens, teiksim, viens jāsaprot, ka pilsēta vienmēr sastāvēs no dažādu ienākumu grupām un cilvēkiem, kuriem būs, teiksim, dažādas intereses, ja, un ir cilvēki, kur dzīvo, jo, teiksim, kaut kādos šos padomju laika masīvos, viņi dzīvo tur, teiksim, kaut kā apzināti saprototies, ka pie pirmā iespējamā mirkļa, es atvainojos, viņi laidīsies no turienes projām, jo tas dzīvoklis, teiksim, tur nevar. Cita atkal saprot, nē, šis ir racionāli izvēle, jo šeit viss ir tūmā, minimums mums ir, mums bērni, nu, ir kaut kāds nākošā, ja. Tā pilsēta sastāv no ļoti daudz dažādu, teiksim, tām idejām, ja, un vienotajām, ja. Man liekas, teiksim, ir labi, ja ir, teiksim, tie kodoli un veidojās, tā piecēt, un divas lietas, viens, teiksim, kopējā, tā kā pilsētas, tā entuziasms par Rīgu vai tas lepnums par Rīgu kopumā, man liekas, tas būtu ļoti svarīgi, nu, tā kā Rīga tas ir, Valmiera tur, ko tur Liepā, bet no Rīga, jo tāpēc, ka mēs ļoti grūti, protams, var teikt, liela pilsēta vēl tur vietējās lietas, ja, un otrs ir, teiksim, tādas, komēr kaut kādas, ja tādā mazākā līmenī, tad ļoti interesants, man liekas, ir stāsts par māju, māju biedrībā, dzīvokļu sabiedrībā, ja, kur, teiksim, tad ir tā iespēja īpašniekiem, ja arī, teiksim, domājot, ja tas ir viņu kopīpašums, domājot par to un vēl, un tas ir tas lielais nākamais vilnis. Ja mēs paskatāmies uz Zviedriju, tad Zviedrijā jūs pat mājokļa atslēgu nevarat, bet mājas valdes atļaujas pievīlēt jauni, ja tā ir pazudusi. Nu, un tur atkal ir, teiksim, tā, kaut kāda tā organizēšanas kopums, kas, protams, ir tikai daļā gadījuma. Nu, bet, piemēram, Anniņa Mojžas biedrība ir atzinusi, ka imanta, lai gan viens no lielākajiem iedzīvotāju skaita ziņā, tād cilvēkus, nu, tā kā imants iedzīvotājs iesaistīties jebkādās aktivitātēs un būt aktīviem, viņi teica, tas ir neiespējamā misija. Viņi iet uz ielas stūriem, runā stāsta, bet cilvēki neiesaistās. Tieši tā, jo tāpēc, ka mani neinteresē tā tava aktivitāte. Nu, tu esi aktīvs kaut kādā vienā lietā, tu, piemēram, dziedi korī. Tu dejo tāds, es vienkārši sēžu un lasu grāmatu mājās, un man ir tā iespēja dabūt. Un tā pilsētas uzdevums ir ne tikai tik līdz aktīvistiem, bet tik līdz tiem pārējiem kaut kādā veidā viņiem saprotamā, viņiem pieņemamā. Ja? Nu, jā, un tad kāds ir tas ceļš, kā lai mēs dabūjam tās interešu grupas, un kuras grib palikt un identificēties gan ar Rīgu kā tādu, gan ar to apkaimi un to ekonomisko interesu kopā. Jā, bet par to ekonomisko interesu mēs vēl varētu parunāt, ko pašvaldībai vajadzētu darīt tagad, lai tas notiek. Jā, jā. Pēc tas, pēc tā, bet tagad tieši, sākot ar iedzīvotājiem, man liekas, ir tāda nu, ļoti vienkārša lieta. Labrīt, kaimiņi. Viss.
Labrīt, kaimiņ. Ko tev vajag, es vēl guļu? O, jā, es vēl guļu tā tālāk. Tā. Nē, kaimiņ, mums kopā, lūk, teiksim, šie ir vārti, kas šis ir mūsu īpašums, teiksim, vēl, teiksim, tā, tas nevis teiksim, tā cieši, bet un tā ir tā prasme sadarboties. Un, teiksim, tā prasme sadarboties ir kaut kādā veidā audzinām. Un tad ir otrs, teiksim, tā, mans šiet atkal tamēr, ka tā dzīvokļa īpašnieku biedrības, nu, tas ir kaut kāds viens, teiksim, ceļš uz kaut kādu kopumu, nu, kas ir jau konkrētāk saistīts ar īpašumu, bet arī, teiksim, ar vienu. Bet tie, kas īrē telpas kaut kādā vienā konkrētā vietā dzīvokli, šodien es īrēju šeit pēc mēneša vai diviem, es īrēšu Rīgas otrā galā, viņiem ir pilnīgi vienalga. Vai tu šodien esi viņa kaimiņš vai tu neesi? Tieši tā, un tādi vienmēr būs. Un te mēs paskatāmies uz jebkuru klasisko dzīvokļu māju, kas nav, teiksim, tā centra nams. Nu, piemēram, kaut kā centra nams skatāmies, tad sastāv no pastāvīgiem iedzīvotājiem, no šiem tīrniekam, kas mainās, no tiem, kas daži ir caur Booking.com vai Airbnb dzīvojuši, daži, kas dzīvo Kazahijā, Kazahstānā, es atvainojos, jā. Kazahstānā, Un tikai skatās uz tevi, ja tu zvani pie durvīm ar video, bet arī viņš ir, teiksim, viņi ir, teiksim, tā dažādie, protams, un viņi, teiksim, nu, mainīsies un kopumā, un, jā, jautājums, protams, par īres dzīvokļiem un īpašam. Latvijā ir ļoti liels ir īpašnieku skaits, teiksim, salīdzinot šeit ar citu, jā. Un tas, jo, saprotams, nu, tagad varbūt tās lietas, teiksim, arī mainās, bet, manuprāt, svarīgas ir trīs lietas, kā pašvaldība arī, teiksim, domā, tas ir ienākumi, darbs, mājoklis un izglītība. Nu, tāds viss apteroši, teiksim, pamats un tā tālāk. Un tie mums ir jārok, tā kā pilsētai, ja, par mājokli domājot, vai viņš būtu arī tām grupām, kas grib nopirkt jaunu, nu, beidot šo pieejamo kopā ar attīstītāju, kaut kādiem veidiem, nodrošinot, nu, iespējas izbūvēt, varbūt, te mums ir birkni apgrūtinājumi. O, saurupmājas jau ir esošā abu, nē, nē, te mēs nevaram būt, blīvināt pilsētu, nevaram, ejiet ārā projām, aiziet, visu, teiksim, zemes. Kultūrvēsturiskās vērtības, ļoti uzmanīgi, bet mums ir visa maskačka. Paskatieties, lielākais cilvēku skaita samazinājums pēdējos 4 gados, tā ir maskačka joprojām. Mums ir strikti, teiksim, šī ierobežojuma, tāda kaut kā tā. Nu, kādu jūs redzat tādu optimālu modeli galvaspilsētas videi, lai cilvēki negribētu braukt prom, bet gribētu braukt šur? Es teiktu, varbūt kaut kādu paredzamību un plānojumu, lai nomainoties politiskai varai, nemainītos uzreiz krasī kaut kāds pārējais pilsētas plānojums, aktivitātes, uzstādījumi, bet lai ir kaut kāda pēctecība un var saprast. Tu domā, ka tagad ir pasaika mainījies? Tā kā citi runā, teiksim, nu, ir hipsteru zaļā pašvaldība vadība, un visi tie, kas virs 45 un ir auto, jūtās slikti, visi jūtās labi, latas braucēja, teiksim, nu, tur tāds. Ne, bet tas ir tas tāds. Es izbaudīju, teiksim, to pašu Duntas ielu, tad, kad uzlika stabigus. Šeit ir, nu, lai nav tā, ka no sākuma izdara, pēc tam visi apkārt skaļi bļauj, un tad mēs daram uzreiz atpakaļ prom citā virzienā, jo uz Duntas ielas... Galīgi citā. Galīgi citā uz Duntas. Nav man pilnīgi nekas pret velo joslām. Rīgā ir fantastiskas, nu, velo joslas, kur viņas ir, bet uz Duntas ielas uzlika velo joslas, pirms tam pa Duntas ielu regulāri brauc. Velo josla stāvēja tukša, liela daļa riteņbraucēju brauca. Vai iet, jo tur ir drošāk. Jā, tur ir drošāk. Sabiedriskais transports kavēja laikā, kad viņš vispār nekavēja minūtes 30, un pēc kaut kāda laika, tad, kad arī ātrā palīdzība sāka protestēt pret visu šo, velo josla tikpat ātri, cik viņa parādījās, tikpat ātri viņa pazuda. Vai vispār ideāls piemērs, Austrum izpildu direkcijā atjaunoja Mazjumprovas muižas kompleksu. Sāka veidot kā kultūras centru ar kultūras pasākumiem. Pirmos gados viņiem uz pasākumiem nāca 10-15 cilvēki, jo cilvēki nezināja, nec kur ir tā vieta, nec kā to var piekļūt, Rumbas ielas piekļuva vienkārši traģiska. Cilvēki bija iemīļojuši, nu, nosacīti to vietu kā pasākumus. Pasākumi notika gan dzirnavēkā, gan pie dzirnavēkas, nu, labi, ir Covid ierobežojumi, dzirnavēkā, nu, teiksim, pasākumu notikt nevarēja. Laika posmā, kad izpildu direkciju likvidēja, un bija arī plāns likvidēt, publiski bija informācija, kad visi iepriekšējo izpildu direkciju pasākumi turpināsies. Nu, tie, kas bija Mazjumprovas muižā, viņi bija zem nosaukuma, ja es nemaldos, brīvdienas Mazjumprovas muižā, vai kaut kā tam līdzīgi. Kas notika? Sākās Covids. Izpildu direkciju likvidēja, muiža kaut kur
tuvo karājās gaisā. Viņš ir gaisā, lido. Jā, iedzīvotāji prasa, nu, kā es tur arī pārstāvu biedrību, no turienes iedzīvotāji prasa gan klientam apkaimju iniciatīvu centram, pēkšņi aizmirst, kā sauc, prasa, nu, kad būs pasākumi, kas viņiem ir solīti. Vēl, nē, nekas nebūs. Un vienkārši tur pašlaik karājās gaisā, nevar pat teikt, ka nav saimnieki, bet ir citas vietas, kas skaļāk bļauj, ja tā var teikt. Un jo skaļāk bļauj, jo tur arī vairāk notiek pasākumi. Es par tiem mazjumpraus muižas pasākumiem, ja es nemaldos, es 9 vēstules uzrakstīju dažādām pašvaldības struktūrām. Man viena struktūra no otras atrakstīja atpakaļ pie pirmās. Un principā formāli visi atrakstījās, bet nekas nenotika. Lūk, un šis birokrātijas cikls, teiksim, protams, jā, pat pa daļai pazada Andris uzdotais jautājums. Nu, jā, bet... Jā, bet, nu... bet tā skaidrs, ka nav ideāla, mēs esam tālu. Nav, nē, nē, un ideāls, teiksim, arī, nu, ideāls sasniegts, tas jau nekad nav laba vieta, kura būt. Bet man šie, teiksim, nu, tās darbības, kuras veic viens... Rīgas doma, kas ir, teiksim, 30 gadus, piemēram, no 90. Gada vai kāda, viņa nav viendabīga, viņas, teiksim, ir dažādi. Ja es runāju, teiksim, par to politiku, nu, turpināšanos, ja, ir jāsaprot, ka mēs 30 gados ir mainījusies arī priekšstati par pārvietošanos, vidi, veselību, attiecībām. Nu, milzīgi. Un tas pilsēta arī kaut kādā veidā. Mums ir jāspēj būvēt, skatīties nākotnē un būvēt šo infrastruktūru arī tagad. Nu, visas, teiksim, tos vietas, kas atbilst tās nākotnes kaut kādam, ja. Un tas ir ļoti grūti. Ne ļoti grūti, ja pasnamies 30 gadus atpakaļ, 90 gadus visā iedomāties šo, te, teiksim, situāciju, ja? Bet tās pamatlietas, nu, te es ar tām velo un lietām saistītajām, tas būs neizbēgami, mums viņas jābūvē pakāpeniski, jāliek klāt, ja mums jau tie mazie pārvietošanās līdzekļi pārvietos velo, elektro, dažādie ierīces, un tas būs labi arī visiem cilvēkiem, visām vecumgrupām un dažādiem, ja? Bet tur interesanti ir tas, ka tas nav tikai centrs, bet tās ir arī, teiksim, šīs tie apkārtnes, ja? Nākošais ir dažāda veida eksperimenti. Iedrošinām pilsētu, nebaidamies, ir ļoti labi, bet padomājam vairāk, parunājam ar vairāk cilvēkiem, kas ir ārpus tā burbuļa, kas ir tikai tie aktīvajā, bet arī ar tiem pārējiem, ar tiem auto un tā tā pastāstam. Nebaidamies par lietām runāt, izrunāt nevis absolūtās kategorijās, bet tā veselīgi pārunāt viņas. Diskusija kultūra. Tā diskusija kultūra, bet arī darīšanas kultūra. Ja? Un no tās papīras tās darīšanas kultūra, teiksim, aiziet. Ja? Un vieglumu visā. Nu, lai Inesē nav deviņas vēstules. Ja? Teiksim, nu, lai teiksim, tās viena vai teiksim, divas, un teiksim, tur ātrums. Ja? Un man liekas, teiksim, tas ātrums un vieglums var to pilsēt. Jo visas sastādaļas ir, mums ir izcila pilsēta. Bet mēs paši esam vēl tik izcila, lai šo pilsētu. Jā. Tā tad esam tuvu noslēgumam raidierakstā par citādu Rīgu cilvēkiem, par pilsētu vidi un dzīves vidi Rīgā. Sarunājamies ar Inesu Grandānu, arhitektūras vēsturnieci un biedrību Cita Rīga vadītāju un Eilu Balgalu, pilsētu plānotāju un kumpānijas grupa 93 vadītāju. Esmu Antra Ērgle, žurnāla būvinžēras direktore. Mums palīdzēja mans kolēģis Juris Kokainis, lai pēdējie teikumi rezumējumam, kā mēs, jūsuprāt, varam pagriezt, kā jūs paši raksturējat pozitīvā virzienā šo sadarbību, aktīvie cilvēki un pašvaldības un arī pašvaldības savā starpā? Es gribētu piebilst vienu tādu lietu. Tas, kas ir, es atkal par tiem ienākumiem runājot, pašvaldībai nedrīkst baidīties sadarboties ar Rīgas pilsētas uzņēmējiem, attīstītājiem, realizēt kopējas projekts. Ja mēs sakam, naudas nav, šī situācija nekad nebeigsies. Rodam iespēju, paskatamies uz kaimiņiem, Viļņu, projekts realizēt, tās pašas, nu, liekot kopā ne tikai sabiedrisko un aktīvo, bet arī to biznesa daļu. Ja? Un veidojot dažādus, teiksim, biznesa kopā, kopīgi ieguldījumi infrastruktūrā, ceļu, krustojumu realizācijā, parkos, nu, kas ir vajadzīgi. Jo, man liekas, tā samešanās kultūra, nu, samešanās tā kā, nu, sametamies vienam projektam. Ja? Un tās ir kopienas vietas, kur kopienas... Jā, kopienas, bet kur arī, es saku, un vairāk iesaistīt tieši, teiksim, cilvēks nodarbojas ar uzņēmējdarbību, biznesu, gan lielāk, gan mazāk. Man liekas, tas ir labs ceļš. Es teiktu, diskusija un savstarpējā vienam otru uzklausīšana.
nevis akceptēt to, kurš skaļāk bļauj, bet panākt kaut kādu kompromisu. Jo pilsētā jau dzīvo visi, un visi arī tā kā vēlas turpināt dzīvot, un pilnīgi noteikti pietiek vietas, lai var atrast pilnīgi visiem pieņemamu dzīves vidi. Precīzi. Labi, paldies jums. Nu, tas ir tā kā iet visiem kopā tīrīt sniegu tā kā šodien. Šis bija žurnāla Būviņšnieris sestais raidieraksts. Ar jums bija Inese Grandāne, Nels Balgals, Antra Ergla un Juris Kulkainis un, protams, kompānija Kilto, mūsu atbalstītājs un sadarbības partneris. Uz tikšanos nākamajos raidierakstos. Visu labu jums un lai labs ceļš! Žurnāls Būvinženieris piedāvā raidierakstu sēriju par būvniecības tēmu. Raidieraksti top sadarbībā ar Kilto, Somijā radīti celtniecības materiāli.